Tā, labdien. Mani sauc Mārtiņš Balodis, un es pārstāvu Latvijas jūras administrāciju, IT nodaļas vadītājs. Īsumā par to, ko mēs darām, es domāju, ka visi lielākoties zina, kas ir Latvenergo, kas ir CSDD, bet Latvijas jūras administrācija. Mēs esam radniecīgi CSDD, tikai mums pārziņā ir kuģi, jūrnieki, hidrogrāfiskie mērījumi, karšu, jūras navigācijas kartes tikai, kā arī rūpējamies par kuģiem, par kuģu drošību, par ostām un. Jā, respektīvi, un arī vēl pa bākām un bojām, kas skaitās tā kā arī, kur mums jāuztur informāciju. Man pašam ir prieks braukt ar šo mašīnu. Tā mašīna ir nu, jau gandrīz gadu, kā lai saku, mana darba mašīna. Tāda tie ir baltā krāsā, tagad nav viņas bilde, bet, nu, principā tāda pati. Par iegādi. Kā jau iepriekšējais lektors minēja, mums arī patīk komforts. Tāpēc mēs nolēmām, ja jau ir elektromobīles, nu tad ar pilnu komfortu. Līdz ar to paņēmām nu, varētu teikt, pa maksimumu, lai viss, kas viņam ir, lai ir ērti. Iegādes cena bija 41 tūkstots, un saņemtais līdzfinansējums no KPFI fonda bija 17. Tas ir gandrīz sanāca 41,42%. Tā, tālāk par pašu mašīnu. Ja mēs paskatāmies garumu, tajā ziņā Nissan's Leaf man pat ļoti simpatizē, jo viņam garums pat ir par, ja nemaldos, par 20 cm garāks nekā tautas mašīnai piektiem golfam. Nu, tas nozīmē to, ka viņam ir 4 durvis, pa kurām var mierīgi iekāpt, pat nolocās aizmugurēja beņķi. Teiksim tā, ietilpības ziņā viņš ir ērts. Vienīgais, kas viņam ir paliels, tas ir svars. Pa lielam attaisot vaļā, tur, kur priekšā jābūt ir motoram, nu, tur liekas, ka tur ir tāda viena kaste. Nu, bet svars viņam ir diezgan iespaidīgs, pusotra tona. Varētu, cik es saprotu, no tehniskā, ka laikam vienīgais smagums tur arī ir akumulātori, kur reizēm pat gribētos, lai viņi vismaz vairāk. Par akumulātoru ietilpību 24 kWh un jauda šai mašīnai ir 80 kW, tas ir 110 zirgi. Šo tabuliņu es atradu Wikipēdijā par Nissan Leaf, par nobrauktiem attālumiem. Ir interesants, kad ideālos apstākļos kāds Amerikā ir nobraucis 222 km. Bet tas ir, kā redzams, pie izslēgta kondicioniera, temperatūra ir 20 grādi un ātrums ir, jā, ir kur cruising 61 km stundā. Nu, no prakses teikšu, nav man viņš pat teorētiski tādas cipars rādījis. Bet runāju pa visām braukšanām, vispār jau, te arī uzreiz var redzēt, ka ja ir uzreiz lielāki ātrumi, ziema, mīnusi, viņš samazinās diezgan strauji. Man liekas, pat iepriekšējos slaidos bija ļoti labi tur parādīts, jā, kā mīnusos, viņš pat mēdz samazināties divas reizes. Pēc testiem, Amerikā pēc testiem sanāca, ka vidējais attālums braucot nu, pēc šito visu testu veikšanas, viņiem bija 105 km. Man uz spidometra teorētiski, tā ka man ir pilna uzlāde vasarā, viņš man rāda 135. Reizēm 140, reizēm 130, nu, kā viņam ienāk prātā. Bet, protams, kad vasarā pie 20, es gan esmu bišķi, man laikam patīk bišķi vēsāks gaiss. Man 21 un 22 grādi nav. Varbūt tāpēc sanāk arī reizēm nobraukt 110 km. Bet nu, pārējos komforts gan es sev neatsaku. Tur es tā kā, nu, jā, vienīgais kondicionieris reizēm mazāk tiek izmantots, jo kaut kā kāpjot regulāri ārā iekšā, žēl ir mans deguns un kakls.
Tāpēc vasarā arī varētu ticēt tam, kad viņš rāda 100, parasti viņš rāda 120, es zinu, ka nu, 100 es varu nobraukt. Viņš nedaudz melo. Ziemā faktiskais ir krietni mazāks, jo ir ekstra, kas man ļoti iepatikās, ir sevišķi mīnusos. Ja iekāp mašīnā, protams, ka ļoti patīkami mašīna silta, tāpat tās ir apsildāmie beņķi. Dīvainā kārtā līfam pat apsildās pakaļais beņķis. Neesmu gan nekad mēģinājis, un neesmu arī mēģinājis, cik viņš uzreiz noēda kilometrus, bet pa lielam iespēja ir. Bet ziemā, jā, ziemā uzreiz tas attālums principā nokrīts līdz maksimums A80. Parasti es zinu, ka par Rīgu braucot man sanāk kādi 70. Un tad īsumā par attālumu, kas ietekmē, tas ir klimata kontrole. Jo tur ir tāda smuka podziņa, tu nospied un tev rāda. Ja tu izslēgsi klimata kontroli, dabūsi papildus 18 km. Ziemā turpat, man liekas, rekords bija pie 30, ja nemaldos. Tā kā bija liela mīnus, man liekas, viņš man pat draudēja ar 30 km. Tāpat tās arī visas apsildes, ko izmanto. Vienu brīdi man gan likās, ka lādējot telefonu, viņš man apēd kaut kādus pāris kilometrus. To kļūdes vairāk cenšos nepieļaut, mašīnā nelādēju. Un vēl viena lieta, ko es piefiksēju, kad, ja brauc pa tumsu ar tuvām gaismām, viņam arī patīk noēst, bet viņam diezgan labi patīk apēst kilometrus, ja brauc ar tālajām gaismām. Respektīvi sanāca braukāt uz Jūrmalu pa šosē riņķī pa apvedceļu. Nu, tur varēja just, kad viņam patika bišķi manīties, kad viņš man rāda, ka es nobraukšu 10 km, bet patiesībā ar to es varu nobraukt reizēm tikai 8. Tāpat tās arī gaisa temperatūra. Kas jau lielāki mīnusi, bet gan viens mazs novērojums, kad viņam līfam nepatika vairāk no 0 līdz mīnus 7 grādi, nekā mīnus 15 grādos. Nezinu, kāpēc. Jo ap mīnus 7 viņš man ēda kilometrus ātrāk nekā pie mīnus 15. To vēl, bet to es pagaidām neesmu sapratis, kāds ir iemesls. Tā, vidējais patēriņš, ņemot vērā, kas man ir pēc visa tā arī, ko viņš pats man ir parādījis savos datoros, un arī to, kā es rēķināju, sanāk 19 uz kilovatstundas uz 100 km. Ņemot pēc tarifiem, mūsu elektrības tā arī sanāk starp 2 un 3 eiro, man liekas, atkarīgībā, kāds kuram ir pieslēgums, kāds kuram ir tarifi. Uzlāde. Man sanāk gan lielākoties tikai izmantot 220 voltu kontaktligzdu pārsvarā darbā, jo braukāju gan ar mašīnu uz mājām, bet nosacināju, ka man labāk patīk, ja mašīna ēd darba elektrību, nevis mājās garāžā elektrību. Tāpēc es viņu pārsvarā lādēju, bet nu, teorētiski braukājot pa pilsētu, pietiek. Jo tad, ja es viņu, kamēr es pa dienu, teiksim, ir darbs un kaut kur bišķi jāaizbrauc, tad viņš tā arī pielādē. Ir, protams, kad gadījumi, kad man nākas izmantot arī vai ātro, bet tur gan ir jāatvēl laiks, jo par cik Latvijā ātrās uzlādes ļoti daudz nav. Tad ir jārēķina, ka man ir jābrauc uz ātro uzlādi, tā pusstunda, 40 minūtes, man kaut kas tajā laikā jādara. Nu, vienīgi es to varu darīt pusdienu laikā parasti. Aizbraukt uz CSDD, pieštepselēt un iet kaut kur paēst. Bet ar parasto kontaktligzdu tur, ja viņam ir palikuši 10 km, nu, tad ir jārēķinās, ka 8 stundas noteikti. Viņš 8, 10, 12 stundas viņam patīk lādēties. Un jā, rekurī tas, ko es minēju, kad pārsvarā lielāko daļu es arī lādēju darba vietā. Kopsavilkumā par plusiem un mīnusiem. Viena lieta, kā
kā minēju, komfortam mēs neatteicām. Ir patīkami, ka tev ir, principā, nekad man nevienā mašīnā nebija stūris apsilt bijusi līdz šim. Ir patīkami, ja tev ārā ir mīnus 10 grādi, ka tu var bez cimdiem pieskarties un stūris silt, tāpat tās arī beņķu apsilts un viss pārējais. Plus vēl pie tam ir diezgan interesanti, ka tur ir saliktas pat 4 kameras un vēl visādi, teiksim, komforta līmenis arī, nezinu, kā viņi pareizi sauc, ka tev atslēga ir kabatā, piespied tikai podziņu, pie durvīm tev podziņas attaisās, nu, respektīvi, es šajā mašīnē atslēgu, es pat nezinu, kur viņi ir, es zinu, ka man ir kabatā, jo viņi nav kabatā, tad mašīna man vaļā nevarās, ne uz kādiem lūgumiem. Vienīgais, kur man ir jautājums ražotājiem, viņi ir salikuši visu, ko. Ir tikai viens mazs, viņiem tāds jautājums, ja beidzās logu mazgāšana šķidrums, kāpēc tur nav ieliks dačiks? Ne, nekāds. Tāpat arī priekšējiem, nu tas varbūt tāds sīkums, bet šodien divas reizes, nu, spiežu, es kā saprotu, ka vairs nav. Un kā jau parasti pēc Murphy likuma, kad stikls ir visnetīrākais. Bet pa pārējo jāsaka, jā, tur ir salikts viss komfortam atbilstoši. Gan visi zilie zobi, Bluetooth telefonam, principā tur ir ērti. Nākošais, protams, plus ir dinamika. Kā jau elektromotoram jauda, nu, neteikšu, ka paliek pāri, bet ir patīkami, ka piespied pedāli un viņš brauc. Un nav tev nekā automātiskajā ātruma karbē, ne arī kā manuālē, tev nav nekas jāspēj, tev nav nekas uzrādīt, bet vienkārši kā piespied, tev viņš arī iet un viss. Un pēc tam reizēm ļoti interesanti. Tagad, kad ir zilie numuri, vairāk jau visi lielākos ir pieraduši, ka elektromobīļi arī, teiksim, tā ir ļoti dinamiski, bet tā, ka viņam nebija te pāris reizes krustējumā, ka kaut kur jāsties, tā ir nospied pedāli un skaties, ka aiz muguras tāda iepliešās tur kādam, teiksim, kādai sportiskākajai mašīnai pilnīgi acis, un viņš pat aizmirst, kur ir gāzes pedāls, ka to krustējumā pēkšņi mazā mašīna, kas pēc skata liekas, kad neaizbrauks ne 5 metrus, to līdzās, ka viņi jau ir prom jau gabalā jau. Nākošais plus vēl ir skaņas izolācija, bet ir jāpierod, protams, pie viena, kas man bija grūti. Apstājas pie krustojuma, un tev ir klusums. Tev liekas, ka motors ir nomiris, kad nekas nenotiek, ka tūlīt arī tur patās arī paliks. Kā jau minēju, vēl ir ietilpība, izmaksas ir mazākas, plus vēl pie tam, jā, pa izmaksām, protams, nesen nosacināju, ka es vairs nezinu, kāds izskatās benzīntanks, jo es viņā sen neesmu bijis, kā arī var ļoti labi iekonomēt uz statuēlu maizītēm reizēm, jo neesmu paēdis. Un nākošais, protams, jā, ir tīrā vide, kad nav ne atgādes, ne pārējais zaļā enerģija. Un kā vēl viens no plusiem ir atvieglojumi, kas man īstenībā ir ļoti pat, kas man ļoti, ļoti priecē. Viena lieta ir sabiedriskā transporta josla, bet es gan viņu, teikšu, godīgi maz izmantoju. Bet es gaidu to brīdi, kad būs Rīgā stāvēšana bez maksas. Jo manā darba specifikā ir, ka man ļoti daudz sanāk braukāt pa centru un atstāt mašīnu. Un tas man varētu ļoti lielu komfortu radīt. Nu tā, pie nepatīkamiem kā mīnusi ir uzlādes stacijas skaits. Nobraucamais attālums un uzlādes ilgums. Nu, principā tas viss ir, teiksim, kā vienā vārdajā, kad ir jārēķinās ar tiem 100 km. Ja parastā ikdienas mašīnā tu ieraugi, ka tev palikuši 100 km, tu jau meklē benzīntanku, kur uzpildīties, tad šeit, nu, tu ar laiku pierodi, ka tev 100 km nozīmē, ka tev ir, kā lai saka, pilna bāka. Un tā darba specifika ir Latvijas jūras administrācija, ka reizēm sanāk braukt uz Ventspili, Liepāju, arī pārējās ostas un vēl. Un man jau, protams, kad radās ideja, ka varētu ņemt, braucot uz Ventspilu komandējumu uz 3 dienām,
bet vadībai kaut kā ļoti nepatika man ideja. Un, nu jā, tā, īsumā, tas arī viss. Jā, paldies. Par šiem ierobežojumiem es saprotu, ka ja nav jābrauc uz Liepāju vai Ventspilu, tad jau par Rīgu braukājot ar šo te parasto rozeti, lādējot arī pietiek. Principā pietiek. Ir gan dienas, kad ir, teiksim tā, ir, ko es esmu iemācies darīt, es nekad nebiju plānojis savu, kā lai saka, dienas maršrutu. Tagad ir tā, kad es zinu, aha, ja es braucu, ja man jāaizbrauc cauri Rīgai, apakaļ, tad man jārēķinās, ka tā mašīna kaut kur ir, nu, kad es otrais vairs netikšu. Kad es nevaru aizbraukt līdz Bolderājai, līdz Rīgai, apakaļ un tad vēl uz otru Rīgas posu. Tāpēc sanāk par Rīgu, plānojot pietiek, bet gribētos, es būtu ļoti priecīgs, ja viņiem būtu, nu, kaut vai... Nu, ja būtu 100 km vairāk, būtu iespēja nobraukt, būtu vienkārši fantastiski, bet gribētos vēl 50, jo ir pāris objekti, kas atrodas, kur es labprāt to vēlētos šo mašīnu braukt, viņi atrodas 110 km attālumā. Un man parasti kaut kā, nu, es negribu braukt bez kondicionēra uz ekonomiskā režīmu un domāt, vai es tikšu vai es netikšu, jo bija eksperiments, ko mēs veicām, mēs braucām uz roju, pielādējām pilnu, braucām uz roju. Bet nu, tas brauciens bija tāds, ka tikai īslēgta, kondicionieris bija īslēgts, radio bija izslēgts, tas bija dienas gaišajā laikā, un pēdējie 5 km pirms gala mērķi viņš jau rādīja, kad ir nulle. Tur jau bija uz robežas, ka viņš izmetīs ārā tādu bruņarupucu un pateiks, ka visi, ka tālāk vairs neaizbrauks. Jā, nu, faktiski no dzirdētā par tehnisko eksploatāciju, varbūt kāds no Līfa var pakomentēt, ja ir par šo te tātad nobraukumu pēkšņo nelielo palielinājumu, tad, kad ir zemāk par mīnus septiņiem, jā, tad atkal it kā vairāk var nobraukt, nezinu, tur varbūt kaut kāda priekšapsilde sāk. Varbūt. Tas ir no rozetes, viņš stāv. Viņš no rozetes. Un otrs par tiem lukturiem. Man jau tad hipotēze pirmā, ka tas drīzāk varbūt saistīts ar braukšanu pa šosē. Tas tā, nu... Braukšana pa šosē, bet man liekas, ka es skatījos arī, ka tālā gaisma, ja tuvās, ja nemaldos, viņam ir lit gaismas, tad tālās, man liekas, ka ir parastās nu, gaismas. Jā, tad, ka tas varētu būt ar to saistīts, ka viņam uzreiz patīk apēst vairāk kilometrus.